Sveiki visiem! Šīs tā saucamās Mišina dziednieciskās spoles. Krievijai tāds fiziķis Mišins Aleksandrs, kurš radīja šo ideju par stāvošo vilni un tā tālāk. Un radīja šīs spoles, kā ideju pašu. Ideja ļoti laba. Es kā pie viņas nonācu, es pats saslimot, to bija Covid šovs pats pirmais. Bija tā, ka neņēma nevienas zāles, bija baigais klepus, plaušas pilnas un ārā neko nedabūna. Nebija neviena antibiotiku, neatradu, kura palīdzētu man iztīrīt amoksaklāvus, vēl tad nebija pamēģinājis, iespējams, to varēja. Bet, līdz tam es netiku. Un tad es biju ļoti sašutis, kā tā, ka nevar neko izdarīt, klepus ir un mokies, naktīm neguli. Un es kaut kā skatījos internetā visāda brīnumus un atradu šīs spoles. Protams, es uztinu vienu prototipu. Uztīt viņu ir ļoti laika ietilpīgs jautājums. Tas aizņem vairākas stundas tādu uztaisīt. Tas nav tā vienkārši paņem un uztaisi. Pieslēdzu pie laboratorijas signāla ģeneratora. Apmēram 1 volts tur uzliku to strālu, sīnusu 300 Hz. Un zinīja, palika vieglāk. Sāka kaut kā pilnīgi jūtami vieglāk atvieglojumu sajūtu. Un sāka tās plaušas lēnām tīrīties ārā. Pēc tam nākamā dienā jau narkopaturēja katras 2 stundas kaut ko te padarot. Un šitādā te veidā sapratu, ka tas viss darbojas. Tanī brīdī man nebija ne mikroshēmu, ne ferīta gradzena nekā tāda, lai es varētu viņus uztaisīt. Es visu te sasūtīju, sataisīju. Es tās poles sataisīju vairākiem cilvēkiem. Novērtēju atzinīgi patiesībā. Izārstēja daudz visādas slimības, dīvainas pie tam. Bet es nereklamēju to, lai pārdotu kaut kādā veidā, jo es viņas vairs netaisu. Man nav vienkārši laika tik daudz ar to nodarboties. Tā ar to Mišina spoli ir tā, ka jānoklausās pirms lietot, vēlams arī pirms lietot, ne tikai pirms taisīt tās Mišina lekcijas. Aleksandrs Mišins, dziednieciskās spoles saucās, ja iztulko to viņa lekcijas, un viņas ir kaut kur stundas, 5-6 garas, varbūt vairāk pat. Viņas vairākas lekcijas ir pa dažām stundām. Tur viņš viss stāsta, cik viņu lietot, kā viņu taisīt, un tam līdzīgi gan lietotājiem, gan tam, kas taisa, ir vērtīgi viņu noklausīties. Un tad bija tāds gudrnieks Garajevs. Viņš gan jau ir miris dažādu iemeslu pēc. Viņam jau ar gadi 80 bija. Un viņš nodarbojās ar ģenētiku. Viņš radījis tādu viņa lolojumu civiļņu ģenētika, ko viņš radījis. Un tiešām strādājošu tehnoloģiju, cik varēja saprast no viņa pētījumiem. Tur es arī papētīju līdzi, paskatījos viņa darbus ļoti. Un nonāca pie secinājuma, ka ir vērts pamēģināt. Bet, ko bet? Tur nevar tā, bet vienkārši pateikt viennozīmīgi. Viņš bija saticies ar Mišinu Aleksandru un sakrustojis ap savas tehnoloģijas. Sakrustoja kopā abi divi. Un beigās sanāca kaut kas šitāds. Man te uztaisīts prototips arī. Tikai prototips tas ir. Tas nav domāts ne pārdošanai nekam. Tur iekšā ir tāds pats ģenerators Mišina, signāla ģenerators 300 Hz, vai nesamelot, man gribās kāpēc teikt kilohertz visu laiku, cik samā frekvencē neesmu pieredzi. Labi, 300 Hz ģenerators, tur iekšā ir skaņas modulators, tas ir kā skan. Un tie hertz, tā viņa skaņa Garajeva. Un tādā veidā ģenerators modulē to skaņu uz spoli, plus vēl klausies uz austiņām. It kā rezultāts ir, bet manā gadījumā bija kā. Man diezgan iemidzināja tas viss. Es pamēģināju, nāk miegs, ka kaut kas nav pareizi. Viņa tāda asa liekas, tā iedarbība pati asa, bet miegs nāk pēc tam. Laikam tur ar modulatoriem es galā netiku īsti. Jo, man arī nav, kad ar to ņemties, un beigās vajadzības arī to nav. Bet, principā tur strādā, iedarbība ir, vai
pozitīvi vai negatīvi. Es tāds, nevaru savu, nav vērtējuma šim, jo es uzskatu, ka tur modulators nav īsti pareizi man uztaisīts. Tāpēc tikai tāds prototips, tāda ideja, par to es tikai pastāstu un viss. Pa mišinas poli, jā, tas te mums ir bijis daudz un dikti taisītas, kad Covid šovs sākās 3 gadu atpakaļ, no tā laika diezgan daudz bija sataisītas, viņas jau daudziem cilvēkiem neviens sūdzējies nav. Nu jā, ir tādi, kam viņi vispār neaiziet, ok, pasaka viņiem paliekot vēl sliktāk, nevis uzlabojumi, ja. Tādi arī bijuši, kādi 2 laikam no visa tā lielā bara, cik te ir taisīts. Neko sliktu nevar teikt, vienkārši baigi daudz ir jāzina, nevajag viņu pārdozēt, ar viņu nevajag gulēt un tam līdzīgi, tad viss ir ok, viss ir baigā kārtībā. Tas vienīgais, kas man bija pārsteidza, ka tiešām, jā, tās plaušas toreiz iztīrījās, tika no tā Covida vaļā, cik tur Covids kaut kāda plaušu infekcija jau tur bija. Es baigi ticīgais neesmu, reliģios tam Covidam tur tā, netic īpaši. Kaut kas tur ir, jā, es nevaru teikt, ka nav, bet ir kaut kas. Bet, tā, neko sliktu nevaru es par to pateikt. Labi, mans improvizētais galdiņš, paņemsim šito malā. Šita ir mikroshēmas, kurā mēs viņu taisam. Ja kādam interesē, kāds kaut ko tur taisīs kādreiz, vienīgais, ko es varu teikt, ka TDA, neredz, ja nefokusējas kamera, TDA 7056A, atceros, ka A burts bija ļoti svarīgs beigās, tur ir kaut kāda dīvainība, te mikroshēma ir A burts. Šitā te es tur lodēju, kaut ko iesācis te biju un es laikam pabeidzis kaut ko. Tas A burts bija svarīgs. Bet tie, kas taisa uz MP3 failiem, nevar izmantot to mūziku un tam līdzīgi. MP3 fails nav pilnvērtīgs un ir tā, ka uz WAV formāta tur jātaisa, bet, kas tiešām taisīs un es domāju, ka tie cilvēki jau izpētīs visu to, vai ne? Tur nevar tā ļap un visu baigi labi. Tur tiešām ir jāzina, ko tu dari. Tomēr tas ietekme uz veselību atstāja kaut kādu. Tā viegli prātīgi nepieiesim labi. Tas ir viss apmēram tas stāsts, ko es gribēju pastāstīt. Viņu palaidīšu tā vienkārši bez montāžas. YouTube. Jo man nav laika, kad to ņemties. Ir daudz svarīgākas lietas. Gribējāt zināt, kā par tām mišinas polēm es jums apmēram izstāstīju. Lietot var, iedarbība ir, efekts ir. Nevar es nekā sliktu pateikt. Viņš iet, viss darbojas pagaidām. Kaut gan es pats viņus nelietoju, jo, mana veselība it kā daudz maz ir labi. Kaut kam liku mugura, laikam kaut kad bišķi bija sapūsta, un tad, jā, viņš tā kā, atslābināt palīdzēja. Principā viss ir ok. Tas bija viss mans stāsts šodienai.